Re, viss ēters ir te! Alerģija var parādīties jebkurā vecumā un katram izpausties dažādi. Vislabāk būtu konsultēties ar ārstu. Dažkārt vieglākos skatījumos pieteik arī ar farmaceita padomu. Protams, ka ir jāraugās atkarībā no tā, cik šie simptomi ir izteikti, bet nu, pamat simptomus atvieglojušās zāles ir antihistamīnie līdzekļi, jeb pretalerģijas zāles, un gribu atgādināt, ka lūdzu nelietojiet pirmās paudzes pretalerģijas līdzekļus, kuri dod miegu un miegu miegainību, pazemina reakcijas ātrumu, ir ļoti plašs pieejams otrās paudzes antihistamīnu bezrecepšu klāsts aptiekās. Tie degunā iesmidzināmie arī gan antihistamīnie līdzekļi, gan arī glikokortikoīdu, jeb tā saukto hormonu preparāti, no kuriem var nevajag baidīties, jo devas šiem līdzekļiem ir mikrogramos, kaut arī šis vārds hormons ir diezgan biedējošs, tomēr tie ir ļoti efektīvi gļotādas iekaisumi samazinoši līdzekļi un droši līdzekļi un acupilieni, kurus daļu arī var iegādāties bez receptes. Mūsdienu alergoloģija virzās uz to, ka nevis pilnībā izslēgt kādu alergēnu, bet pacientu pakāpeniski pie tā pieredināt. Šādā veidā iespējams konkrēto alerģiju pat izārstēt. Kā noderīga tiek atzīta regulāra medus ēšana tukšā dūšā ar noteikumu, ka tas medus ir ievākts tajā reģionā, kur pacients dzīvo, un ir ievākts tajā laikā, kurā pacientam ir alerģija. Būtībā tas neko neatšķirās no šīs imūnterapijas pieredināšanas, bet mēs nekad nezinām, cik tajā medus karotē būs šīta putekšņa, lai tā terapija būtu efektīva. Mums ir jāzina konkrēta koncentrācija, kura ir gadu ilgos pētījumos apstiprināta, ka tā zināmā koncentrācija dod šo te pierašanas efektu. Mūsdienu modernās tehnoloģijas šobrīd palīdz alerģiskiem cilvēkiem. Šī te pasīvo lietotne ir četru valstu zinātnieku darbs, kā es jau minēju, Somijas metroloģijas institūtu, kuriem ir tā skaitliskā bāze un modelēšanas bāze. Ja? Tā tad dati no šeienes, no Lietuvas un tā tad Austrijas Vīnas medicīnas universitāte Austrijā, un viņi ir tie, kuri atbildīgi par datu uzkrāšanu. Latvijas gaisā ir kaut kāds 40 dažādu augu putekšņu veidi sezonas laikā, bet šajā, piemēram, lietotnē ir iestrādāti kopumā 6, bet nu tie, kas 4, kas ir aktuāli Latvijai. Ievērojot alergologu ieteikumus, sekojot līdz aktuālajai informācijai par putekšņu koncentrāciju un gaisa kvalitāti, var ievērojami uzlabot pašsajūtu alerģijas uzplaiksnījuma brīdī. Ilze Skudra, Ivo Veis, Latvijas televīzija.